Labdien, labrīt vai labvakar, tie, kas skatās no rītiem, vakariem vai pa dienām. Šie, kur reku, pie jums nāk astronomijas skola, un šeit Mārtiņš Mams, un šodien mums pieslēgusies atalnāti no sondažu stāspējas observatorijas vadītāja Anna Gintere, kura mums ir sagatavojusi aizraujušu interesantu nodarbību par tēmu astras zvaigznes caur laikiem, tā kā es dodu vārdu Annai, lūdzu. Paldies. Jā, man pirmais jautājums ir, vai esat kādreiz redzējuši komētu? Personīgi es esmu redzējis Heila Boba komētu. Tas bija 90. Gadu vidus vai sākums? Ja es nemaldos. Es domāju, labs jājautā, kuši, labs viņi ir redzējusi. Es neesmu redzējusi nevienu reizi. Nu, tad jums vēl viss ir priekši. Lielākā daļa no komētām nekad nesasniedz tādu zvaigžņu lielumu, ko mēs varētu redzēt ar neapbruņotu aci, kas ir tie plus mīnus 5. zvaigžņu lielums. Lielākā daļa komētu ir redzama ar binokli, bet pati lielākā daļa, protams, ar teleskopiem. Un tādas, kā mēs redzam šajā attēlā, tik iespaidīgas ar tik krāšņu aci, kas ir būtu redzama ar neapbruņotu, vienkārši tā patās bez nekādiem palīglīdzekļiem, tādas, protams, jau ir krietni vien retāk. Un dažkārt nāks tiešām gaidīt gadu desmitiem, līdz mēs beidzot varam kaut ko ieraudzīt. Bet komētas cilvēkus ir pievilkušas, ir radījuši vēlmi šīs te astras zvaigznes pētīt jau kopš seniem laikiem, varētu teikt, kopš cilvēks sācis skatīties debesīs. Un komētas kā tādas ātri pārējošās ir mainīgās parādības, pie kurām pieder arī novas, pārnovas, meteoru plūsmas, jau kopš Sirmas senatnes ir uzskatīts par kaut ko sliktu. Tā ir slikta zīme ieraudzīt komētu, redzēt, ka tā ir debesīs. Un parasti to saistīja ar kariem, ar slimībām, neražu, lieliem postiem un tā tālāk. Un jau senatnē cilvēki veica tādus detalizētus komētu novērojumus, lai varētu pēc iespējas precīzāk pateikt, kāda tad nelaime ir gaidāma un kas būtu jādara, lai to novērst. Un vieni no tādiem visagrīnākajiem un vislabākajiem novērotājiem ir senās Ķīnas astronomi, kur pirmie pieraksti, kas ir datējami un atrodami mūsdienās, ir sākušies jau vairāk nekā 600 gadus pirms mūsu ēras. Un mūsdienās varētu teikt, ka šie pētījumi, ja novērojumi ir ļoti vērtīgi, mazāk dēļ tā, ka mēs varam uzzināt kaut ko par to, kā tā komēta izskatījās, te mēs redzam tā laika Ķīnas astronomu pierakstus par to, kādas tās komētas ir bijušas, bet vairāk ir meklēt jau zināmo komētu agrākās parādīšanās reizes. Un īpaši vērtīgi izrādījās Halei komētas novērojumi, kur Ķīnas astronomi ir veikuši vairāk kārtīgi šīs komētas novērojumus vēsturē, reģistrējuši, kur tā ir bijuši, redzam precīzi pat augstums virs horizonta, debesu pusi un tā tālāk. Līdz ar to varēja izsakot šīs te novērotās komētas orbītai, un pateikt, kura tā komēta ir bijusi. Un līdz ar to viena no tādām populārākajām regulāru novērotajām komētām ir Halei komēta, kur atgriežās rīzi pa 76 gadiem atkal un atkal. Līdz ar to saprotams, ka šī komēta bija novērota šajos te 100 gados vairākas reizes. Un senākais Haleja, nu tāds nosacītais foto, ir no 1066. Gada. Ir tāds slavens audekls izšuvums, kurš ir tapis aptuveni 1066. Gadā, kur attēlots kā normāņi iekaro Angliju. Un šeit mēs attēlā arī varam redzēt, mēģināšu pointeru uzlikt, šeit mēs redzam Halei komētu. Tāda bija attēlot šīta Halei komēta, tātad kaut kāda liesmojoša zvaigzne ar kaut kādu interesantu asti. Un tas ir principā ne senākais dokumentētais, bet senākais vizuāli izpildītais Halejas komētas novērojums.
Par to, kas tad īsti bija komētas, protams, bija dažādi viedokļi. Vadošā teorija līdz 1600. Gadiem uzskatīja, ka komēta ir gāzu veidojums tepat mūsu atmosfērā. Un dažkārt šīs te gāzes uzliesmo, un tad viņas ir redzamas kā tādas zvaigznes ar asti. Hipokrāts un viņam piekrītošie zinātnieki savukārt domāja, ka tās ir īpašas planētas, bet nu, vadošā teorija tomēr bija, ka tā Aristoteļa teorija par to, ka tas ir gāzu veidojums. 1500. Gadu beigās Tycho Brahe pētīja vienu īpaši iespaidīgu komētu, kas tobrīd bija redzama, saukta par lielo komētu, un mērķis bija izskaidrot attālumu līdz šai te komētai. Un tad, kad viņš izmantojot paralaks metodu izskaidrojošo attālumu, viņam sanāca, ka tas attālums ir vismaz 4 reizes tālāk nekā mēnesis no Zemes, līdz ar to bija skaidrs, ka visticamāk, tomēr šie te novērotie objekti nav saistīti ar Zemes atmosfēru, un līdz ar to sāka domāt, ka tas drīzāk ir kosmiskas dabas fenomens, kaut kāda parādība kosmosā, nevis tepat mūsu Zemes atmosfērā. Tad, protams, bija tas jautājums, vai komētas ir pakļauts tiem pašiem kustību likumiem kā planētas. Un ilgu laiku uzskatīja, ka principā tās ir tādas vienreizēji novērojamas parādības, kas pārvietojas pa taisnu līniju starp planētām. Izlido cauri un pazūd, no kurienes viņas nāk un uz kurien viņas iesti īsti nebija skaidrs. Un tikai atkal kārtējo reizi pēc 1600. Gadiem, gadrīz 17. Gadsimta pašās beigās, bija novērojama atkal kārtējā spožā planēta, kura palīdzēja izskaitļot, ka planētas un komētas pakļauts ir tiem pašiem Ņūtona likumiem un ceļo ap Sauli pa izstieptām orbītām. Un līdz tiem 1700. Gadu sākumam uzskatīja, ka katra komēta ir unikāla. Nu, kā jau es teicu, pa taisnu līniju ielidoja, tātad katru reizi ir sava komēta, izlido cauri Saules sistēmai un pazūd nebūtībā. Un Edmunds Halejs 1700. Gadu sākumā izmantoja Ņūtona likumus, mēģināja aprēķināt orbītas 23 zināmiem komētu novērojumiem. Un tad, kad viņš šos te analīzes bija veicis, viņš secināja, ka 3 no šīm te komētām ir gandrīz identiska orbīta. Un ņemot vērā šo te orbītu, viņš prognozēja, ka nākamreiz šī te konkrētā komēta būs novērojama 1758. Vai 59. Gadā. Pēc tam daži zinātnieki precizēja šos te aprēķinus un izrēķināja, ka būs 1759. Gadā. Nu, Halejs nomira, tā arī nesagaidījis savus komētas atgriešanos, un mūsdienās mēs šo komētu pazīstam kā Haleja komēta. Par godu šim te atklājumam, ka Halejs pierādīja, ka šī te konkrētā komēta ir komēta, kas atgriežas ar noteiktu periodu Saules sistēmas iekšienē, tad principā viņam par godu arī šī komēta ir iegūst savu vārdu. Nākamreiz šo te komētu Saules sistēmas iekšienē mēs varēsim novērot 2061. Gadā. Tā kā, nu, zināms, laiks vēl ir jāpagaida, bet, nu, katrā ziņā visiem mums ir cerība šo te komētu ieraudzīt. Kā tā būs, protams, tad nāks laiks tuvāk, tad jau arī redzēsim. Principā, kā jau es teicu, komēta tika uzskatīta par nelaimes vēstnesi, par kaut ko sliktu, kas cilvēku sagaida. Un te mēs arī redzam kaut kādu attēlu, kur ir debesīs redzama komēta, un tad tur ir kaut kādas izpostītas drupas, tur deg kaut kas zibeņa negaisi. Un tāpēc arī bija tas tā kā viens no dzinuļiem, kāpēc komētas vajadzēja pētīt, jo īpaši tas attiecās uz antīko pasauli, saprast, ko nozīmē konkrētā komēta, kas tagad ir gaidāms, vai gaidāmas slimības, vai gaidāma neraža, vai gaidām plūdi, vai karalis ies bojā, vai kāds mūs nāks iekarot un tā tālāk. Tā liekas, ka nu, tas viss nelaimes un tā misticisms saistīts tikai ar kaut kādu sirmu pagātni. Nu, te ir skats no kāda laikraksta, kas bija 1857. Gadā nopublicēts. Tā kā nu, nevarētu, ka sirma senatne, kad cilvēki ticēja visādām aizdomīgām lietām, bet tā arī pat mūsdienās vēl atrast var reizēm kaut kādos medijos, kur atkal rakstīts, ka komēta ir indīga aste un ka tā aste var ietekmēt to, kā dzīvību uz Zemes.
Bet tāda ļoti, ļoti plaša ažiotāža bija saistīta ar 1910. Gada Halei komētas ierašanos, kad laikraksti bija pilni ar brīdinājumiem par to, ka komēta sadursies ar Zemi, vai gaidāms ir pasaules gals. Un arī cilvēki, nu, tā kā laikrakstos tika publicēts arī par to, kā cilvēki rēķē. Šeit, piemēram, bija cilvēki, kas neļāva bērniem iet ārā no mājām, jo bija zināms precīzi, kurā dienā, kurā laikā komēta atradīsies vistuvāk Zemē, un attiecīgi cilvēki varēja, nu, tā kā gatavoties tam briesmu notikumam, kas tagad sekos. Šeit arī ir, kad daudz baidās, kad pasaules gals ir tuvu, un tāpat laikā zinātnieki saka, ka nu, nav vērts satraukties, ka nav nekādas briesmas, bet mēs arī redzam, ka principā 11.20 pēc austrumu laika, austrumu klusā okeāna laika, cilvēki nu, zemi ies šīs te komētas astē, skarsliņu astē. Nu, un tad bija dažādas pamācības, ko darīt. Piemēram, vislabākais veids tika atzīts, ka noslēpties pazemē vai arī, kā šajā gadījumā, ir noīrēt zemūdeni. Tātad šī te nāvējošā ūdeņa cianogēnā gāze, tas ir cianu ūdeņraža gāze, neiet cauri ūdenim, un tad attiecīgi, ja cilvēki noslēpsies šajā te zemūdenē, tad viņiem nekaitēs šī te gāze, kas atrodas komētas astē. Nu, un tad tur ir rekomendācija palikt zem ūdens 3 dienas, neizbāst pa degunu ārā nevienā brīdī, un tad, ja pašās beigās, tad droši var uzpeldēt augšā, un tad viss būs kārtībā. Tad ieteikums tajā gadījumā, ja visi cilvēki būs palikuši ārā, tad virzemē viņi būs sēlpojušies šo nāvējošo gāzi, nomiruši, un tad varēs tur stāvēt ārā, pasludināt pasauli par savu un smieties par visiem tiem, kas palika virzumē. Tad bija arī speciāls tādas tabletes ražoja, kur pārdeva, kur principā, ja tādas iedzēri, tad varēja izvairīties no šīm te sliktās gāzes, ko izdalīs komēta nāvējošās un tādā veidā arī paglāties. Tā kā principā, tas ir redzams gan tagad, gan arī pagātnē, un mūs, nu, arī droši vien būs nākotnē, ka vienmēr uz šādiem te īpašiem notikumiem, kas ir saistīti ar cilvēku neziņu, ar bailēm, atrodās kādi, kas māk iedzīvoties un pelnīt naudu. Un šis ir tāds nu, salīdzinoši nesens notikums, kas liecina, ka nu, tās, tā neziņa par to, kas ir komēta, un nu, kā tā gāze darbojas, cik tālu atrodas komēta, ko nozīmē komētas aste, un cik tālu Zeme atrodas no komētas astes, un vai mums tiešām draud kaut kas slikts saskaroties ar komētu, ka tas neziņa un bailes vēl patiesībā arī mūsdienās nav nekur pazudušas. Nav tik izteikts vairāk, bet katrā ziņā mēs noteikti tajā brīdī, kad saskaramies ar šādiem tie paziņojumiem, tai skaitā arī mēs runājam par asteroīdiem, cilvēkiem nav īsti izpratni par to, kur atrodas asteroīds, vai tas var skart Zemi, ko nozīmē tuvi, ko nozīmē tādi objekti. Kas tad īsti ir komēta? Tātad, ja līdz tiem 1600. Gadiem valdīja uzskats, ka komētas ir tie gāzu veidojumi, kas atrodas mūsu pašu Zemes atmosfēras augšējos slāņos, aptuveni Ņūtona dzīves laikā komēta pārvērtās par cietu objektu, kas tuvojoties Saulei vai nu iztvaiko vai deg. Tā kā tur bija dažādas versijas, ka tas ir vai nu ledus vai arī kāds degošs materiāls. Un Ņūtons uzskatīja, ka komētas ir tādi savdabīgi ūdens rezervuāri, kas var atjaunot gan zemes resursus, un tai skaitā arī savā ziņā atjaunot arī saules degvielas resursus. 1800. Gados bija tāds astronoms Giovanni Schiaparelli, kas vairāk pat ir slavens ar saviem Marsa līniju un Marsa kanālu zīmējumiem, bet viņš izskaitļoja, ka Perseīdas, kuras mēs novērojam augustā, ir saistītas ar Swift-Tuttle komētu. Un pierādīja, ka šī meteora plūsma ir, varētu teikt, nākus ir no šīs komētas. Un tajā brīdī radās šī ideja, ka komēta nav viengabalu ciets objekts, bet drīzāk sastāv no sīkiem akmeņiem, kas ir tā kā tāda saturēta kopā ar gravitācijas palīdzību. Un pāri visam šim te akmeņu čupiņai ir pārklāta salīdzinoši plāna ledus kārta. Un tad, kad komēta tojās Saulē, tad šī leduskārta sāk kust un veidoja šī te gāzu astu, ko var novērot.
Un principā līdz 20. Gadsimta vidum šis modelis tā arī tika izmantots ar nelielām modifikācijām, bet bija liela neatrisināta problēma ar tām komētām, kas bieži viesojas Saules tūmā. Kā tas nelielais ledus slānītis vēl nebija izskusis pēc tik daudzām viesošanās reizēm. Un tajā brīdī, ap 1950. Gadu, strādāja tāds astronoms Freds Vikls, kurš izvirzīja pavisam citu teoriju, kur šajā te sakopojumā ir vairāk ledus nekā cietie ieži. Un to sauc par tā saucamo netīrās sniega bumbas teoriju, kad komēta patiesībā ir milzīgs ledus klucis, kas pamatā sastāv no dažādu gāzu sasalušiem ledus gabaliem, ledus kā tādu, ar salīdzinoši nelielu cieto iežu piejaukumu. Un principā tādu komētu mēs arī pazīstam mūsdienās un zinām, ka principā pamatā tur ir dažādas gāzes, kas ir sasalušas līdz ledus stāvoklim un ir šie te dažādie cieto iežu piejaukumi. Te mēs varam redzēt Halei komētas šo te kodolu uzbūvi. Mēs redzam, ka viņi ir pelēki, tātad pārklāti visticamāk ar kaut kādiem putekļiem. Un tad zem šīs te plānās putekļu kārtas atrodas galvenais šis te komētas resurss, kas ir ledus. Komēta sastāv no kodola, un kodols ir pastāvošs visu laiku. Tad, kad komēta riņķo ap Sauli savā orbītā, kodols ir tā stabilākā vērtība. Kodola diametrs var būt līdz dažiem desmitiem kilometru pat tik liels. Un kā jau es teicu, pamatā sastāv no ledus, tas var būt ūdens ledus, tas var būt ogliskābās gāzes ledus, tur var būt sasalis slāpekļi kaut kādas gāzes, vēl kaut kādas gāzes, pamatā sastāv no kaut kādām sasalušām vielām. Un tad, kad kodols pietuvojās jau pietiekami tuvu Saulei, kaut kur starp Jupiteru un Saturnu ir robeža atkarībā no komētas tās uzbūves, tad šis ledus sāk kust. Un kosmosā kūstošs ledus nevar pārvērsties par straumi, viņš uzreiz pāriek gāzveida stāvoklī, un kā mēs arī redzam šajā te attēlā, sāk plūst ārā no komētas. Tātad laužās cauri šim te virsmas slānim, un veido šo te acīm redzamo asti. Dažkārt veidojas pirmais, kas veidojās, ir nevis tāda asti, ko mēs labi varam pamanīt, bet komētē veidojas koma. Tāda tā kā atmosfēra apkārt kodolam. Šis ir Holmsa komētas attēls, tā bija ļoti interesanta komēta ar to, ka viņai nebija tāda izteikta asti, bet bija milzīga koma. Viņa vienā brīdī tā kā izsprāga un izveidoja tādu mākonu ap sevi. Pats kodols ir pavisam maziņš, bet tā koma bija pēc izmēriem lielāka nekā mēnesis diametrs, ja mēs salīdzinām to, ko mēs varam novērot debesīs. Koma pamatā sastāv no šīs te izplūstošās gāzes, no izrautajiem putekļiem, no kaut kādām sīkām daļiņām, no joniem, kas tur klejo apkārt. Un tāda salīdzinoši stabila vide apkārt komētai tajā brīdī, kad viņa atrodas tajā zonā, kur var kust šis te ledus. Dažkārt komētām veidojas arī astes, un nevis viena, bet varbūt pat arī vairākas astes. Smagākā aste, kas vairāk paliek tur, kur komēta ir lidojusi un attaino komētas ceļa cauri Saules sistēmai, ir tā saucamā putekļa aste, tā, ka šajā attēlā tādā baltākā krāsā vairāk ir. Un tā ir tā, kas paliek aiz komētas, un principā, ja kāda planēta šķērso šo te komētas aste, kā piemēram Zeme, šos te putekļu daudzumu, tad mums ir meteoru plūsmu ar maksimumu, un tad mēs varam novērot tās saucamās krītošās zvaigznes. Tas, kas ir blakus tas zilganais, tā ir jonu aste. Tātad tās ir tās sadalītās jonizētās gāzu molekulas lādētās, un tās pakļaujas saules vējam. Tātad saules magnētiskā lauka ietekmē šī te aste griežās atbilstoši tam, kā iet saules magnētiskais lauks. Viņa varbūt tajā brīdī, kad virzās komēta uz sauli, Saules virzienā, tad viņi izskatās aiz komētas, savukārt tad, kad komēta brauc prom no Saules, tad šī te jona aste iet pa priekšu, jo viņa ir viegla, un šos te jonus pūš Saules vējš, tā kā komēta aiziet pa priekšu.
Gan viena, gan otra aste var atdalīties no komētas, un komēta var izveidot jaunu asti, aptuveni tā kā ķirzaka, nomet asti un pēc tam uzaudzē jaunu. Tā kā tas nav nekāds brīnums, ja, teiksim, fotogrāfs vienā vakarā fotografējot redz, ka komētā ir aste, nāk pēc kaut kāda laika fotografējot redz, ka komētā aste vairs nav. Un aste ir tas lielākais un pamanāmākais, ko mēs varam novērot no Zemes, skatoties ar neapbruņotu aci. Jo kodols ir ārkārtīgi maziņš, komētas lielākoties no Zemes palido garām lielā attālumā, daudz tālāk nekā no mums atrodas mēnesis. Līdz ar to ieraudzīt kodolu ar neapbruņotu aci nav iespējams. Šim mērķim mums nepieciešams sūtīt ir kosmos kuģi uz turieni. Koma lielākoties komētām ir mazāka. Tā Holmsa komēta bija tāds ļoti izņēmums gadījums. Bet lielākoties koma ir ap pašu kodolu un salīdzinoši nelielā attālumā. Un aste var būt ārkārtīgi gara. Tiek lēsts, ka 1843. Gada lielās komētas aste varēja stiepties kaut kur 300 miljonu kilometru garumā. Tātad, principā, mēs viņu varējām galvu nolikt pie Saules, tad aste beigtos kaut kur pie Marsa. Milzīgs, milzīgs objekts. Un tā aste ir tas, kas mums ļauj komētas viegli pamanīt. Un pateicoties šīm astēm, kas ļoti daudz putekļus atstājas sevis, ja paveicās, ka tā aste ir atrodās Zemes orbītas tuvumā, tad mums ir šīs te meteoru plūsmas. Kvadrantīdas, Persīdas, Orionīdas, Leonīdas, Geminīdas un daudzas citas mazākas plūsmas lielākoties ir saistītas ar komētām. Vai no ar eksistējošām komētām vai ar komētām, kas ir beigušas eksistēt, bet katrā ziņā var atsakot, kad kura komēta ir tur lidojis. Piemēram, tagad tikko kā ir Geminīdu plūsma, maksimums gan bija dažas naktas iepriekš, tā ir saistīta ar tādu asteroīdu, kas kādreiz ir bijis komēta, tāds 3200 Faetons. Tagad viņš vairs nav kā, neizpaužās nekā komēta, viņai nav komētas aktivitāte, bet iespējams, ka kādreiz tā ir bijis komēta. Jo skaidrs, kad regulāri ielidojot pie Saules un kūstot, skaidrs, ka komēta iztērējās, tas ledus izkūst ar laiku un paliek beigās tikai kaut kādu cietīiešu, kas turās kopā, bet komēta vairs neizpaužās kā komēta, tad aste viņai vairs neveidojās, koma neveidojās, paliek tikai tas ceļš un tā tie putekļi, ko tā ir atstājusi aiz sevis. Kā komētas ir veidojušās? Principā tās ir dzimušas reizē mūsu Sauli, bet nu, var arī aptuveni tai pašā laikā, var teikt, un tā gāze, kas palika pāri, tā nobāzējās pamatā aiz Neptūna orbītas, tad, kur atrodas šobrīd Kuipera josla. Tur ir ļoti, ļoti daudz komētas, un lielākā daļa no viņām piedar īsā perioda komētām, tātad, kuru apriņķošanas periods ir plus mīnus 200 gadu, bet varbūt arī ilgāks šis periods, jo tur arī, ja mēs skatāmies uz Oortu, Mākoni, tālākajiem reģioniem, tur būs vairāk nekā 200 gadi. Uz Kuiper Belt. Bet lielais mākons, kas apkārt, ko mēs redzam tā kāda apaļa bumba apkārt, tas ir Oortu mākons, un tur ir tiešām miljoniem un miljardiem potenciāli komēti. Bet, protams, ne visi šie ledus gabali atlido līdz Saules sistēmas centram, jo viņi atrodas visai stabilās orbītās un nepieciešam kaut kādu ārēju iejaukšanās. Varbūt kāda zvaigzne palido garām Saulei vai arī piemēram, savā starpā šie objekti sadurās, un tad šīs te trajektorijas var tikt mainītas, un viņi var ielidot Saules sistēmas iekšienē. Jā, un kā jau es teicu, komētas dalās īsā perioda komētās un garā perioda komētās. Īsā perioda komētas ir tās, kuras atgriežās reizi vismaz 200 gados, tātad 200 gadu vai īsākā laika periodā, un tās vēl var sadalīt tādās komētās, kurām ir ļoti īs šis te orbītas periods. Ja mazāks 20 gadiem, tad principā mēs varam uzskatīt, ka viņš atrodās tepat Saules sistēmas iekšienē, plus mīnus tur, kur liela asteroīda josla, galvenā asteroīda josla. Un pavisam neliels skaits komētu pieder pie tā saucamajai Zemei tuvajiem objektiem, tātad mums ir zināmas komētas, kuras regulāri pielido pietiekami tuvu Zemei. Cik no viņas ir tādas aktīvas komētas, jo lielākoties no viņām mēs nevienu neredzam ar neapbruņotu aci, kā piemēram Churyumov-Gerasimenko komēta, kas ir ļoti īsā perioda komēta, bet viņa nav tik aktīva, nav tik izteikta, spoža, un ar acis mēs viņu neesam redzējuši. Un tad pie garā perioda komētām pieder gan tās, kas reizi varbūt kādos
70 tūkstoši gados vai pat ilgākā laika periodā ielido šeit Saules sistēmas centrā, vai arī tādas saucamās hiperboliskās jeb vienreizējās komētas. Viņas ielido iekšā, bet orbīta ir tik milzīgi izstiepta, ka viņa vairs nekad Saules sistēmā neatriežas, vai arī Saule ar savu gravitāciju izmaina šo orbītu un aizdzen projām šo komētu kosmosā prom no Saules sistēmas. Un tad ir tādas potenciālās komētas no citurienes, ja citplanētiešu komētas tā varētu teikt, kas nepieder Saules sistēmai. Viena tāda, kas ir apstiprināta, kā no ārienes ielidojusi un arī tālāk aizlidojusi, ir 2-1 Borisov komēta, atklāta 19. Gadā, kur pēc šīs te trajektorijas zinātnieki noteica, ka tā komēta nav mūsu vietējā komēta, tā nenāk no Saules sistēmas. Tā nāk no pavisam citurienes, no atklātā kosmosa, protams, ir grūti pateikt tieši no kuras zvaigznes tā ir atlidojis, bet katrā ziņā tā nebija mūsējā. Un pastāv aizdomas par vēl dažām komētām, kas ir mums Saules sistēmā, ka tās varētu būt tādas, kuras Saule ir noķērusi, tad, kad viņas ienākušas Saules sistēmā, bet, nu, protams, tādu 100% pārliecību droši vien varētu iegūt tad, ja mēs pārbaudītu šo te komētu ķīmisko sastāvu, paņemtu paraugus un atvestu uz Zemi, izanalizētu. Un tad tāda pavisam īpaša grupa ir Saules kalpējošās komētas, kur 80% pieder tā saucamajai Kroica grupai. Un tās ir komētas, kas regulāri lido ļoti tuvu Saulē garām, ja paveicās vai iet trāpiekšā Saulē. Un tiek uzskatīts, ka tā Kroica grupa ir veidojusies sabrūkot vienai milzīgai komētai, un tad tās atlūzas tagad daudzu simtu gadu laikā lēnām sabirst iekšā Saulē, tā kā tiek iznīcināts. Un mūsdienās šīs te komētas lielākoties atklāja izmantojot Saules izpētes teleskopus, piemēram, šis ir SOHO observatorijas attēls, kur mēs redzam, ka Saules disks pats ir aizklāts, lai nebūtu pārāk spošs, lai varētu vērot šo te vainagu, un tad dažkārt arī šādos te attēlos var pamanīt šīs te komētas. Tad viņas nosauc pēc SOHO observatorijas, tas, kurš atklāja tā observatorija, kur atklāja tā arī šis te nosaukums. Ja mēs runājam par komētu izpēti, tad pamatā tie teleskopi, arī mūsdienās ļoti daudz komētas tiek pētīts ar teleskopiem, tas pats Hubble teleskops, arī James Webb teleskops, visticamāk arī kādu teleskopu komētu papētīs, vizuālie novērojumi, spektroskopija, dažādi citi dati, ko var veikt, analizēt šīs te komētas uzvedību un tā tālāk. Un ir bijuši arī vairāki automatizētie projekti, roboti, kas ir devušies pētīt kādu komētu. Un pirmais bija 1985. Gadā tāds aparāts ISE-3, kurš bija paredzēts Zemes magnetosfēras Saules magnetiskā laukuma plazmas izpētē. Un tad, kad beidzās viņa tas aktīvais darba periods, tad tika plānots novirzīt šo te aparātu uz Jacobīni Cinnera komētu. Un šis aparāts izlidoja cauri šīs te komētas astē. Un pēc tam paviesojās arī pie Halleja komētas. Tātad izlidoja arī Halleja komētas astē cauri. 1986. Gadā bija tāds ļoti liela kampaņa, jo tuvojās Halleja komēta un ļoti daudz kosmosa institūcijas dažādās valstīs gribēja nosūtīt savus aparātus, lai papētītu šo te komētu. Un tur piedalījās gan NASA ar šo te ISE un gan Padomu Savienība ar vairākiem aparātiem, un šis ir Eiropas kosmosa aģentūras Giotto projekts, kas bija speciāli paredzēts tieši priekš Halleja komētas. Un šis te aparāts palidoja ļoti tūlu garām Halleja komētas kūdolam, nieku 600 km attālumā, ja mēs varam iztēloties, ka tieši šajā te tuvākajā zonā ir visvairāk visādu putekļu, visādu atlūzu, visādu akmeņas gabaliņu, tad skaidrs, ka tam kosmosa kuģim pastāvēja diezgan liels risks, ka viņi kāds no šiem te objektiem satraumēs. Bet bija diezgan veiksmīgi, mēs redzam šeit dažādi attāli, no šiem te attāli, kā pamazām kosmosa kuģis tuvojās, kur augšā redzams pavisam, pavisam tālu tā komēta, ar vien tuvāk, un pašās beigās ļoti labi redzams šis te komētas kodols,
no kura laužās ārā šīs te kūstošās gāzes. Aparāts gan tika bojāts šajā te lidojumā cauri komētas astē, bet bija pietiekami derīgs, lai 92. Gadā, tātad nu jau 6 gadus vēlāk, sasniegtu Griga Skellerupa komētu un palidotu vēl tuvāk kodolam. Lai gan tā nebija tik aktīva komēta kā šī Halēja komēta, un tad varēja atļauties pielidot vēl tuvāk. Tas ir 200 km attālumā pielidoja šim te Skellerupa komētas kodolam. Tad tāda interesanta misija bija 2006. Gadā, Stardust misija, startēja ātrāk, bet 2006. Gadā noslēdzās tā galvenā zinātniskā fāze, kad uz Zemes tika nogādāti vēl divi komētas paraugi. Tad šis te Stardust izlidoja cauri komētas astei, savāca paraugus un pēc tam šos te paraugus nogādāja atpakaļ uz Zemes. Tā kā galvenais aparāts palika vēl kosmosā, tad, protams, ka viņu tika izmantoja liederīgi, lai viņš tur vienkārši nelidinātos apkārt un 2011. Gadā aizsūtīja palidot garām Tempel 1 komētai, kas ir arī īsā perioda komēta, tepat salīdzinoši tuvu, maz aktīva un tad pētīja šo te komētu. Jo 2005. Gadā šajā te komētā Tempel 1 ietriecās NASA zonde, Deep Impact, pareizāk sakot, Deep Impact palika novērot, bet ietriec speciālu lādiņu, lai uztaisītu komētā nelielu krāteru un izmestu ārā šo te komētas materiālu kosmosā, un tad šī te Deep Impact zonda varēja viņu pētīt. Un tad, kad 2011. Gadā tur ieradās šī te Stardust misija, tad jau viņi varēja novērot šo krāteri, kāds tas bija, kāda bija izveidojuši. Un pavisam īpaši un iespējams droši vien slavenākā misija noteikti ir Rosetta misija, kas ir Eiropas kosmosa aģentūras misija uz vēl vienu tuvā perioda komētu Churyumov-Gerasimenko. Tās orbitālais periods ir aptuveni 6 gadi, tātad 6 gadu laikā viņi ir apriņķi apkārt Saulē. Komēta ir salīdzinoši maz aktīva ar aci, mēs viņu neredzēsim, un kā arī salīdzinoši neliela. Un Rosetta misija uzsāka 2004. Gadā, 10 gadus lidoja līdz komētai un 2 gadus pavadīja orbītā ap to, tātad 14. Gadā sasniedz komētu, 16. Gadā misija noslēdzās. Un tas bija tāds interesants laiks, jo tik ilgstoši pētīt vienu komētu, līdz šim vēl nevienam nebija izdevies, visas misijas bija tādas, kur vai nu izlidoja cauri astei, vai pārlidoja pāri komētai, tātad uz īsu laiku brīdi atradās komētas tūmā, un tad bija prom. Bet šeit reāli 2 gadus ļoti detalizēti tika pētīta šī te komēta, sākot principā no brīža, kad tā vēl bija neaktīva, tad neveidojās šī te gāzu asti koma apkārt, līdz brīdim, kad viņa lidoja apkārt Saulē, kur ļoti, ļoti aktīva, un tad atkal atgriezās atpakaļ augstumā, tumsā un atkal sasala. Un tieši šis te fakts, kad komēta kopā ar savu orbitālo staciju atgriezās atpakaļ tumsā, bija tas, kas nolēma to, ka Rosettas misija ir jānoslēdzās, jo Rosettas misija, mēs pastāvēs iepriekšējā attēlu, balstījās uz Saules enerģiju. Un jo tālāk aizloja komētu un Rosetta projām no Saules, jo tā enerģija grūtāk savācama, un, protams, tas aparāts ļoti nekontrolējams, tāpēc pašās beigās, tā 16. Gada septembra nogalē, Rosetta ietriecas komētas vismā, un ar to arī misija noslēdzās. Šeit var redzēt arī vienu mažu ķimtēziņu, kas atrodās ar pašu galvenā orbitāla aparāta, tas ir filēja nosēšanās moduls, kurš tajā 14. Gadā tika nosēdināts uz komētas visus. Bet tajos 10 gados, kamēr Rosetta ceļoja līdz šim te komētai, bija mazliet sabojājušies, varētu teikt, šī te filēja nosēšanās mehānisma detaļas, atsevišķi mehānismu. Un tā nosēšanās neizdevās tik veiksmīgi kā paredzēts, un līdz ar to filei nespēja ilgstoši strādāt uz komētas virsmas. Viņš nosēdās tādā vietā, kur saule netiek klāt, un principā enerģija viņam beidzās un filei nosala. Bet, nu, principā tas bija tiešām ļoti, ļoti vērtīga un ambicioza misija, kurā varēja noskaidrot ļoti daudz par šo komētu, par tās aktivitāti, kā tā veidojusies iespējams un kā tā šobrīd uzbūvēt. Un mēs ļoti labi redzam, ka tā komēta tiešām ir pārklāta tādu pelēku putekļu kārtu.
Brīžiem tur veidojās arī tādi jaunāki, svaigāki, baltāki atsegumi, kad kaut kas nobruka, tā ainava bija ļoti dinamiski, viņi mainījās. Un tas bija tāda nu, tiešām interesanta un vērtīga misija. Lai labāk komunicētu ar sabiedrību par šo te misiju, NASA bija izveidojis īpašu animācijas filmu. Es iemetīšu čatiņā linku uz šo te, kas ir Eiropas kosmosa aģentūras. Nē, čatu es neredzu. Iespējams, jūs čatā. Tad es aizsūtīšu mātiņam pēc tam. Nu, labi. Tehniski tev pa laikam nedaudz tā skaņa tā kā pazūd nedaudz. Man tā rādās, ka tu runā. Nu, mikrofona skaņa. Jā, nu, es to nekur nevaru labāk. Nu, labi, nekas. Vienkārši. Labi. Jā, paribā. Tad es iemetīšu gan to video, ko staisīja Eiropas kosmosa aģentūra. Jā, tas video, labi. Kas tika saražots... Tā varētu teikt, tur spēlēja divi personāži no troņu spēlēm. Un tāds tā kā tāds zinātniskās fantastikas īsfilmiņa par tēmu Rozetu. Es iesaku paskatīties gan vienas, gan otras, abi divi bija pietiekami interesanti un tādi aizraujoši. Kas mūs gaida nākotnē? Un kad gaidāma nākamā komēta? Principā ar komētām ir aptuveni kā ar bitēm. Nekad nevaram zināt. Kura komēta, kas ielidos Saules sistēmā, būs centra daļā, būs pietiekami labi redzama un tāda pietiekami krāšņa. Bet ir doma, ka varētu gaidīt ne tikai šeit uz Zemes, bet arī kosmosā. Un Eiropas kosmosa aģentūrai ir ieplānota tāda misija kā komēta Interceptor, kad varētu nolikt L2 punktā, kur šobrīd atrodas arī James Webb teleskops, speciālu zondi, kas gaidītu to labo komētu, kuru varētu pētīt. Tātad visticamāk tai vajadzētu būt tādai pirmreizējai komētai, kura agrāk nekad nav bijusi Saules sistēmā, tad varētu pietuvoties šeit komētai un aktīvi viņu pētīt. Un, kā jau es teicu, jā, starts varētu būt kaut kur 2029. Gadā, un šī ir misija, kurā, ja nemaldos, piedalās arī Igaunijas, jā, varētu teikt, Igaunijas kosmosa aģentūra, tā varētu teikt, ar kaut kādiem instrumentiem, ar kaut kādu aprīkojumu, viņi arī piedalīsies šajā projektā. Tā kā nākotnē precīzi pateikt, kura būs tā komēta, kas atkal būs labi redzama, neabruņota acis, protams, ir grūti. Lielākā daļa komēta arī palidos mums garām nepamanītas, redzams tikai teleskopā, bet, nu, protams, mums ir jābūt gataviem, gan ieraudzīt ar aci, ja tāda uzradīsies, gan, protams, arī pētīt ar visdažākajiem instrumentiem, kāda būs to brīdi pieejama. Tā, jautājumi. Lūdzu, labs, kuši ir, Kārlim, Jānim, kāds jautājums, lūdzu? Brīvais mikrofons. Labdien, man jautājums tieši par tām prognozēm. Varbūt tas ir subjektīvs tāds skatījums, bet man ir sajūta, ka biežāk ir, ka tās prognozes par komētu redzamību nepiepildās nekā piepildās. Tieši par to, cik tā komēta būs spoža. Arī tagad zvaigžņotajā debesī, piemēram, ir prognoze, ka būs janvārī komēta ar 6.5. zvaigžņu lielumu. Tā tad varētu labi redzēt viņu binoklī. Bet bieži vien, vismaz man tā šķiet, biežāk ir tā, ka tās komētas tomēr neizrādās tik spožas, kā sākumā prognozēja. Kāpēc tā prognozēšana ir tik sarežģīta? Kas traucē? Vai tas ir nav zināms komētas sastāvs? Vai, nu, kas ir tie iemesli, kāpēc ir tik grūti viņas prognozēt, cik viņas būs spožas? Paldies! Visgrūtāk ir ar komētām, kuras nāk iekšā Saules sistēmā pirmo reizi. Ja tās ir atkārtotas, kā piemēram Halei komēta, mums ir plus mīnus jau tāds zināms tāds tā kā uzvedības modelis tajā komētē. Tad, kad viņa nāk iekšā pirmo reizi, viņa pirmo reizi saskarās ar Sauli, un līdz ar to ir grūtāk saprast, kā šī komēta reaģēs uz Saules siltumu. Cik viņa ir stabila, cik viņa labi turās kopā, vai nebūs tā, kā piemēram bija Aison komēta pirms dažiem gadiem, kur teica, ka būs gadsimta izcilākā komēta, visi tur gaidīja, ka būs kaut kas superīgs,
viņi izlidoja garām saulē un sadalījās fragmentos, un nekas tur nebija. Tāpēc, ka tā komēta, kas nāk pirmoreiz iekšā, varbūt, ka viņi ir tik ļoti trausli, un viņi neturās tik labi kopā, un rezultātā viņa zaudēja savu integritāti un vispār pazūd. Tā kā, principā, tādas komētas ir grūti noprognozēt. Tādas, kuras mums te regulāri jau cirkulē apkārt, un jau mēs ar viņām saskaramies, tā kā ar Halē komētu reizi, noteikti pēc daždesmit gadiem, mēs pazīstam to komētu jau pietiekam labu un varam viņu noprognozēt. Tās, kas nāk pirmoreiz iekšā, nu, tur ir tā ļoti liela laimes spēle. Izdosies, neizdosies. Dažreiz prognozē, ka viņa sāks parādīt savu aktivitāti kaut kur pie Jupiteru. Beigās izrādās, ka viņa sāk savu aktivitāti parādīt jau krietni laicīgāk. Un tad liekas, ka tā kā būs ļoti aktīva komēta, tad viņa būs ļoti spoža, bet nu, to ir tiešām grūti noprognozēt, jo mēs neko nezinām par to komētu. Pārāk maz informācijas, pārāk maz tās zināšanas, un tad ir grūti. Paldies par atbildi. Labs vēl kāds jautājums? Droši. Man jautājums tieši par to komētu kustību. Kā komētas iegūstu ātrumu, nu, uz kādiem dabas spēkiem tas balstās? Tas Ņūtons vien ir, nekas jau nav. Jo sākotnēji komēta jau veidojās lielajā tajā protoplanetārajā miglājā, un tam ir savs sākotnējais ātrums. Un tad, kad viņām ir jāmaina savu trajektoriju, iespējams, tur ir kaut kāds sadurs, vai kā jūs teicat, varbūt kāda zvaigzne kaut kāda pagāja garām, kas viņu ievirzīja šajā te elips, izteikti elips veida orbītā, un tad šī komēta ielidot te saules centrā. Un, protams, tad garām lidojot atkal lieliem gravitācijas objektiem, Jupiter, Saturns, Saule, atkal šai komētai var tik koriģēt orbīt, vai nu palielināts ātrums, vai palielināts ātrums, vai viņš jūst ātrāk vai lēnāk. Dažkārt, kā es teicu, Saule var vispār viņai piešķirt tādu pātrinājumu, ka viņa tiek izmest ārā no Saules sistēmas. Bet pamatā, jā, tā ir tīri Ņūtona mehānika, nekas tur tāds super, kaut kāds atšķirīgs no pārējā, viss nav tikai tas. Skaņas. Mums pazuda skaņa. Diemžēl. Jā, uz pārām sekundēm pazuda. Tagad tā kā esi pieslēgusies. Tāds interesants tehniskais risinājums. Labi. Sapratu. Jā, tad no manas pēdējais jautājums ir, vai mēs varam uzskatīt, ka komētas ir ģeoloģiski aktīvs kosmiskais objekts? Es grūti teikt, bet ģeoloģiski. Nu, jo bija viens tāds pētījums, kas parādījās portālā Space Visor par to, ka bija konstatēta, ka komētā, ka ir tā kā vulkānisks aktivitātes. Tas bija kā mēnesi atpakaļ. Vai tas ir tikai tā teorētiski? Kad komēta tuvojās Saulē, nu, nosacīti to varētu saukt par tādu tā kā kriovulkānismu. Nu, kaut kāds nu, tāds process ir, bet tā, kad komēta ir tālu prom no Saules, tas ledus ir sasals. Mm-hmm. Un tas ledus nav vairs aktīvs. Tad ir jābūt ļoti lielai komētai, lai mēs varētu runāt par kaut kādu tādu aktivitāti, kas ir saistīta ar pašu komētas uzbūvu, ar kodolu uzbūvu. Jo, nu, parasti jau tas komēta kā tāds objekts ir neaktīvs, un ja viņi paliek tur savā orta mākonī vai Kuiper joslā, viņš ir neaktīvs objekts sasals. Mm-hmm. Ir vajadzīgs tas saules tuvums, lai būtu aktīva tā komēta. Tainas. Labi. Pavis vēl kāds pēdējais jautājums ir? Droši, jautājumu. Varbūt drīkst uzdot vēl tādu jautājumu. Sakat lūdzu, vai pavasarī ir plānots Suntažu observatorijā varbūt atsākt starpārtī? Ir plānots, jā. Pavasarī. Paldies. Gaidīsim. Paldies. Paldies. Un droši laikam mēs vēl varam pasūtīt pēdējos starpspējas kalendārs nākamajam gadam, ja? Vēl ir pieejami, ja cilvēki interesējās. Aha. Labi. Jā, kā arī es noteikti no savas puses iesaku atcerēties, iegādāties pasūtīt caur Latvijas pastu uz aizņoto debes, vienīgo nopietno tādu astronomisko žurnālu, tā kā atbalstam,
zinātniekus un Latvijas astronomijas entuziastus. Jā, tad es gribētu teikt liels paldies. Gribētu teikt liels paldies par šo lekciju Annai Ginterei. Noteikti, ka mēs tiksimies nākamajā gadā un skatāmies, vērojam debesis. Un iespējams, ka nākamajā nedēļā mums būs pēdējais astronomijas nodarbības šie mācību un arī tekošajā gadā. Tā kā sakojam informāciju, kā arī jūs droši varat noskatīties šo ierastu manā YouTube kanālā, tie, kas, nu, kam nebija izdevība, tā kā precīzi baudas Ziemassvētkus un laimīgi jauno gadu. Visu labu! Visu labu! Paldies jums par dalību, uz tikšanos!